Melu kontrole. Raidījumu ietvaros mēs kopā ar pieaicinātajiem viesiem, ekspertiem, Latvijas sabiedrības viedokļu līderiem, slavenībām, ietekmētājiem, dažādu sfēru pārstāvjiem centīsimies saprast, kas ir viltus ziņas un analītiski pētīsim reālus Latvijas un pasaules mēroga piemērus. Raidījumos diskutēsim par metodēm, ar kur palīdzību identificēt nepatiesās ziņas un meklēsim risinājumus, kā sabiedrībai patstāvīgi atklāt un apkarot melu izplatību mediju vidē. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Melu kontrole katru trešdienu pēc 13:00. Melu kontrole. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Melu kontrole saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, tulīt mums tiešā ētera pievienosies mediju eksperta Nacionālo resursu institūta direktora Sergejs Ansupovs. Labdien! Labdien! Jā, man var dzirdēt? Jā, ļoti labi. Nu, pagaidām vismaz, jā. Tāda dzīve tagad, ka tikai caur Zoomu mēs varam sarunāties. Nu, cerēsim, ka varbūt pēc mēneša, pēc diviem varēsim arī klātieni parunāt. Jā, pagājušā nedēļa mēs atzīmējam tādu nu, ļoti svarīgu notikumu 30 gadu barikādiem un tu... Toreiz bija notikuma epicentrā, veidojas reportāžas, pēc tam jau 92. Gada, ja es nemaldos, tu bija augstākās padomes preses sekretārs, preses dienesta vadītājs. Jā, nu ja mēs runājam un mēģinām salīdzināt tos notiku, tos medijus, kas bija pirms 30 gadiem Latvijā un pašlaik, ja tu, mēs varam vilkt kaut kādas paralēles, ko tu var, teiksim, tā atzīmēt, varbūt salīdzināt toreiz masu medijas un pašlaik? Labdien, pašā sākumā gribētu sākt ar to, ka tieši mana gaita, nu, teiksim, tādos ikdienas mēdījos ir sākusies tieši no šīs tēmas, kas ir šī mēlu kontrole. Mm-hmm. 1991. Gadā, tad, kad... Nu, un arī ātrāk, arī 90. Gadā, 89. Gadā ir sācies Latvijā process, neatkarības atjaunošanas process, process demokratizācijas process, pārmaiņu process. Un tāda sabiedrība sadalījās lielās grupās. Un viena grupa bija tie cilvēki, kas atbalstīja Latvijas tautas fronti, un otra grupa, kas vēlāk izveidojas, bija interfronte. Un lielākā daļa, kas bija interfrontes cilvēki, viņi bija tas, ko sauc krieviski runājoši, vai citi tie cilvēki, kas runāja krieviski. Un man tai laikā jau bija latviešu valodas līmenis tāds, kad es diezgan brīvi varēju runāt gan vienā valodā, gan otrā, un es lasīju gan vienu, gan otru. Un tad es ieraudzīju, kā informācija latviski un informācija krieviski ir ļoti atšķirīga. Viņi ļoti atšķirās, tas bija pavisam cits redzējums, un tad tas varbūt šodien liekas kaut kas tāds absolūti neticams, bet tas fakts ir tāds, ka es vienkārši aizgāju pie Daiņa Īvana uz parlamentu, viņš bija priekšsēdētāja vietnieks, un es teicu, ka rekur tāda problēma ir, un to problēmu vajag risināt. Rezultātā mēs uztaisījām šo raidījumu, kas bija krievu valodā no augstākās padomes ziņas, tā saucamās, kas bija 15 minūtes tad pirmdien, otrdien un trešdien. Un man liekas arī ceturtdien, jā. Nu, 3 vai 4 reizes nedēļā. Un tad mums bija arī diena, laikraks diena, kas bija latviešu laikraks diena, viņš toreiz bija vēl oficiāls laikraks, nebija privatizēts, un dienai bija krieva izdevums, un es biju tā redaktors, un mēs vēl uztaisījām tādu, es teicu, kā to nosaukt, tur bija vairāku stundu ēters, kas bija otrdienās, no paša rīta, mēs no 7 līdz kādiem 10 vai 11, tāds vairāku stundu garš, raidījums, kas runāja krievu valodā par to, kas notiek Latvijas politikā. Un kāpēc es to tagad tik ilgi stāstu? Tāpēc, ka toreiz tas bija
no valsts puses, es teiktu, tāda mērtiecīga pārdomāta komunikācija ar cilvēkiem, kuriem pamatvaloda ir krievu valoda. Mm-hmm. Diemžēl, man jāpasaka, kā, un es uzskatu, to vairāk reizi teicu, kā pēc tam lēnām, tātad arī visi tie raidījumi, gan raidījums, gan diena krievu valodā vairs tika aiztaisīts ciet, un vispār šī komunikācija krievu valodā visu laiku samazinājas un samazinājas. Līdz ar to mēs laikam palaidam garam šo problēmu, jādoši vien? Nē, vienkārši nebija tā, tajā brīdī, kad bija šie notikumi, kad bija barikādes, un kad cilvēki redzēja šos reālus draudus, tad valsts amatpersonas, teiksim tā, viņi spēja novērtēt, ka tas ir nepieciešams. Bet vēlāk, viņi domā, nu tas nav tik svarīgi vairs. Kas, protams, kas ir kļūda, bez šaubām. Jā, jo projām sabiedrība ir sašķelta, un bieži vien sašķelta tieši pēc šīs pazīmes. Mm-hmm. Un tā tendence, kas ir pēdējos gados, kad mēs gribam visu laiku samazināt šo komunikāciju krievu valodā, man absolūta pārliecība, ka tā ir nepareiza. Mēs varam apskatīties uz kaut vai elementāriem piemēriem, kas ir Euronews, tātad Euronews. Mm-hmm. Jā, viņi raida krievu valodā, un jā, mēs apskatāmies, nezinu, tur Voice of America vai kaut ko tam līdzīgi, jā, tas ir skaidrs, ka viņi raida krievu valodā, tas ir normāli. Tad viens šis svarīgs punkts, kur ir šī atšķirība no tā, kas bija 91. Gadā un tajā laikā. Jo tas viss saglabājās kaut kur pāris gadus. Pēc pāris gadiem lēnām tas viss atmirē. Ja? Tieši tas, cik daudz mēs vispār uzskatām, ka tā ir, ka vispār kāda problēma ir, un cik daudz mēs gribam, lai valstī ir komunikācijas instruments ar visiem cilvēkiem. Un manuprāt, šobrīd tā tendence, kas ir gan arī starp likumdevēji, mm-hmm. gan arī NEPLS, kas ir Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome, jā. Tā tendence ir mazināt šo komunikāciju. Un, manuprāt, protams, ka tā ir kļūda. Mm-hmm. Ja, mm-hmm. Teiksim, un jāpasaka, ka tajā laikā, tajā 91. Gadā, ja mēs atkal salīdzinām, tad, kas šodien izklausās diezgan, liekas, kā dīvaini varbūt, ka tajā laikā Krievijas žurnalistika bija mūsu sabiedrotie. Teiksim, ja tagad pārsvarā ir, nu, Krievijā ir vainu, nu, var sakot, tā mediju videja tāda, ka tur ir maz žurnalistikas palikusi, ir palikusi propaganda gaina no vienas puses vai no otras puses. Mm-hmm. Bet tolaik bija žurnalistika, bija brīva žurnalistika, un toreiz bija tie cilvēki, tās komandas bija mūsu sabiedrotie, mums bija iespēja ļoti daudz ko publicēt tieši tur. Es ar kolēģiem mēs veidojam materiālus par barikādēm, toreiz tā bija centrālā televīzija, Novās Tankins, mm-hmm. kas tagad pirmais kanāls, jā, kas gāja ziņās trijos un gāja ziņos 11. Vakarā, ļoti slavens televizionālajā služba no Vastieja teisa. Jā. Tie cilvēki no manas paudzes atcerās Gurnovs, Mitkova un tā tālāk, un projām, tur ir kolosāla komanda. Un šādā veidā šī informācijas daudzveidība tolaik, kā tāda, bija krietni vairāk nekā šobrīd ir. Šobrīd tāda situācija ir, ka šīs informācijas daudzveidības ir, manuprāt, mazāk, neskatoties uz to, ka tagad mums krietni vairāk ir tādi rīki, kuriem pēc būtības būtu tā kā jānodrošina informācijas daudzveidība. Šeit es domāju tieši sociālos mēdījus, jeb, nu jā, sociālos ciklus viss, jā. Mm-hmm. Jā, jo mums šķiet, ka tieši sociālajie tīkli nodrošina to, ka jums ir pieeja krietni lielākai informācijai, bet pētījumi, kas ir veikti, tas jau ir kaut kur, nezinu, 5 gadu vai 7 gadu vecā informācija,
patiesībā tas process ir otrādāks. Sociālajie tīkli viņi ved pie sabiedrības radikalizācijas, nevis pie teiksim, tādas sabiedrības tolerances un izpratnes par dažādiem viedokļiem. Tas ir saistīts ar to, ka, nu, piemēram, Facebooks. Facebook algoritms jums piemeklē tos cilvēkus, kur domā līdzīgi kā jūs. Un tāpēc, ka jūs ilgaicīgi esiet tikai komunicējiet ar cilvēkiem, kas domā līdzīgi, tad jums nav pilns spektrs, pilns viedokļu spektrs no sabiedrības procesiem. Un tā kā nu, tak cilvēki varā savā sulā, un viņi nemaz tā kā arī nezin, viņi vispār neuztver, ka ir kaut kādi citi viedokļi vai kaut kādi citi savādāk domājuši cilvēki, un ka viņu viedokļi vispār ir jārespektē. Jo cilvēki prāt, nu, kas ir tie tādi ļoti pārņemti ar Facebook, kā nu, viens vienīgais pareizais viedoklis ir man un visiem pārējiem, kas man ir Facebookā. Un visiem citiem tas tā kā, nu, tie ir tāda mazākumā, jo viņi reāli to neredz. Un, diemžēl, šis process nemaz nav tik, teiksim, nevainīgs, un tā ir liela problēma. Bet tu pats ietekmējies no tiem no Facebook, pieņemsim, no tiem sociālajiem tikliem, jo tu mēs jau zinām, ka ir informācija, ir kaut kāda dezinformācija, ir daļa patiesības, ir kaut kāds fake news, ka viltu ziņas. Kā tu pats, teiksim, mēģinā šo visu, teiksim, tā analizēt un saprast, aha, šeit ir patiesība, šeit droši vien ir puspatiesība, kā tu pats to visu var analizēt? Pirmkārt, nu, ja es atbildu tieši par sevi, tad mans pirmais punkts ir tāds, ka man nav tik daudz laika, lai būtu tādām, teiksim, vienkārši tādām Facebook, Instagram vai tādām lielām patērētājām. Un tāpēc, ka man ir maz laika, bet šīs lietas ir tās, kas man interesē, jo man interesē komunikācijas jautājumi un es to spētu jau ļoti, ļoti ilgi. Mm-hmm. Tas nozīmē, ka man tur ir tomēr jāieskatās, bet es tam iedodu nelielu laiku. Sāksim ar to. Tad es neļauju, nu, daudz neskatos. Otra lieta, kas, manuprāt, ir ļoti svarīga, tas, ko es izdarīju, un tas bija pirms, nepateikšu, bet pirms vairākiem gadiem, es ļoti rūpīgi noskaņoju savu lenti. Var sakot, Facebooks ļauj ļoti dziļi ienākt un ļoti daudz lietas noskaņot. Un jā, un es katram iesaku, un vienkārši šādā gadījumā, teiksim, noskaņojot un patīrot, var panākt, ka kaut kādas, teiksim, liekas informācijas ir ļoti maz. Nevar teikt, ka nekad nav, bet principā ļoti maz. Un algoritms, Facebook algoritms, viņš arī saprot to, viņš ietrenējās uz to, ka ja man iemēt kaut kādas fake newsus, kaut kādas lietas, kas ir, ko es saprotu uzreiz, ka tas ir kaut kas, kas īsti nav labs, un es to svītroju ārā vai atrakstos vai tam līdzīgi, tā algoritma pēc kaut kāda brīža viņš arī to saprot un viņš uz to norēģi. Man bieži vien ir kaut kādas ļoti specifiskas lietas, kas man interesē Facebookā, jo man tur integrējās, teiksim, tāds zinātnieku klāsts, nu, cilvēki, zinātnieki, kur man interesē, un man interesē, ko viņi dara. Un man interesē viņa jaunās publikācijas un tā tālāk. Un tās es noķeru tur, teiksim. Bet tik tiešām, ja mēs runājam par Facebook, viņš sadala to, auditorija ļoti, ļoti iefragmentē, un līdz ar to tur tādas, no tādas reālas ainas nav. Vienīgais moments, tad, kad parādās kaut kur plašāka informācija, tas ir pirms vēlēšanām, tad, kad partijas samēt naudu, mm-hmm. tad viņi mēģina komunicēt uz visu Latviju, un tad visiem sūta savas reklāmas, nu tad parādās kaut kas vairāk. Bet pēc būtības tas nav, Facebooks nav domāts vispār informācijas iegūšanai, manuprāt. Mm-hmm. Jā, ja mēs runājam par to, ka vara var uzrunāt sabiedrību, nu, pirms dažam dienam bija kārtējs SKDS pētījums, un tur diezgan tāda interesanta aina veidojas. Nu, protams, ka nu, mēs jau varam to sagaidīt, ņemot vērā to pandēmiju, ekonomisko krīzi, ka tas valdības uzticības līmenis nebūs tik augsts, bet nu, tagad viņš jau ļoti dramatiski
zems, 58-59% neusticas valdībai, un tad veidojas tāda interesanta situācija. No vienas puses, protams, ka nu, valdība jakuniciāt sabiedrību, ministra prezidents katru dienu uzstājas, teiksim, kaut kur arī runa par vakcināciju un tā tālāk par situāciju ar Covidu no vienas puses. Bet no otras puses mēs zinām, ka nu, sabiedrība liela daļa neusticas. Bet tad rodas jautājums, kā vispār uzrunāt? Nu, tavuprāt, kā rīkoties šajā jautājumā, jo droši vien tu arī, teiksim, tā klausas, ko tu valdība paziņo, lai tu varētu veidot kaut kādu savu, teiksim, viedokli par visu, kas notiek valstī. Jā, es, protams, sekoju tam, ko dara valdība. Jā. Es gribētu precizēt, tie skaitļi, es pavisam nesen skatījos pēdējos datus, Jā. Un tie skaitļi ir šādi, kā pilnībā uzticās valdībai 3%. Mhm. Jā, 3%, kas ir, nu, es teiktu tā, ka, nu, tā ir katastrofa, jā? Nu, tas ir, tu laikam jau radinieki, paties biedri, nu, teiksim tā. Jā, tas ir ļoti vienkārši mums. Jā. Tas otrs skaitlis ir 24%, tie ir cilvēki, kuri varbūt vairāk uzticās nekā neuzticās. Nu, teiksim, tas tā pozīcija, kura tika pieskaitīta, ka tie arī... Tā svārstīga, jā, teiksim lielām, tā. Jā. Pa lielām ir tāda, nu, varbūt es nedaudz vairāk uzticos, ka neuzticos, bet pēc būtiem tā nav tāda liela uzticēšanās. Mm-hmm. Jā, un, bet tie ir kopā tikai tie 27%, bet visi pārējie ir tie, ka vai nu neuzticās, vai nu pilnībā neuzticās, un tā tālāk. Un tā situācija ir ļoti, ļoti... Dramatiska, jā. Mm-hmm. Un viņi tā ir ļoti destabilizējušā, un šajā ziņā tas ir tieši tas, kas man nepatīk. Jo, ja mēs runājam par, vēl tā nav tāda ļoti svaiga problēma, tā ir pietiekami veca problēma. Mm-hmm. Es atceros, ka mums ir aptuveni kādus jau 20 gadus vai 22 gadus pēc kārtas, cilvēki neusticās partijām aptuveni 80, nu, starp 80 un 90%. Tas nozīmē, ka cilvēki faktiski esošai politiskai sistēmai ne sevišķi uzticās. Jā, un šeit ir ļoti nopietna viela pārdomam politiķiem, jo ir skaidrs, ka, teiksim, politiskas sistēmas reforma ir nobriedusi, ir ļoti svarīgi saprast, kā, ja šis uzticība trūkst, tas nozīmē, ka ir vajadzīga demokrātijas vairāk. Nevis mazāk, bet vairāk. Tas nenozīmē, ka varu koncentrāciju vienā personā, bet kaut ko tādu, kas iedod cilvēkiem sajūtu, ka mana balss ir sadzirdēta. Mm-hmm. Ja mēs runājam par šiem risinājumiem, jo tas idejas par to, kā ir vajadzīgs spēcīgs tieši ievēlēts prezidents, jau skan, nu, jau kādu laiku, un šeit ir svarīgākais ir tieši detaļas. Jā, tā ir pilnvaru pārdale, un tā ir varas koncentrācija. Tad es noteikti domāju, ka tas nebūs, nerādīs lielāku uzticēšanos, tāpēc, ka man nomanipulēt ar sabiedrību pirmsvēlēšanu laikā ir krietni vienkāršāk, nu, ko dar visu partijas katru vēlēšanu nu, laiku, ja? Es domāju, ka visdrīzāk šis ceļš ir šīs politiskās sistēmas izmaiņas, kas ir saistītas ar, varbūt liekas ļoti sarežģīti, bet ar tā saucamās jauktās vēlēšanu sistēmas izveidi. Gribu atgādināt, ka 1991. Gadā vai 90. Gadā, tad, kad ievēlēja augstāko padomu, kur nobalsoja par neatkarību, vēlēšana sistēma bija cita. Jā, tieši bija tā saucamie vienmandāta apgabali, un to, tas nozīmē, ka tie ir cilvēki, kas dzīvo tai vietā, kas ir tuvāk, cikot, tie ir cilvēki, kas ir tuvāk pie cilvēkiem, viņi dzīvo tur uz vietas, un vēlētājs zin šos cilvēkus. Jo tie ir krietni tuvāk, tā kā pašvaldības, teiksim tā, ja?
tā sistēma, kas ir tīra proporcionāla sistēma, kas mums ir ar vēlēšanu listēm, ir vairāki pētījumi, un tā ir tā kā jau zināma lieta, ka šāda sistēma noved pie neusticības un atsvešināšanas no politikas. Tāpēc, ka, teiksim, ir, ka, teiksim, nu, partiju programmas neviens nelas, partijām idejas ir ļoti maz, partijām kaut kādi daži cilvēki, nu, cilvēki nobalso par partiju, viņš atzīmē vienu plusiņu, otra mīnus, rezultātā tā partija, partijas tiek ievēlētas parlamentā, parlaments ir sadrumstulots, tur ir kaut kādi 6, 7 vai cik tā, tur 5 dažādas partijas. 7, jā, 5 ir valdošā koalīcija. Jā, šobrīd ir 7, jā, jā. Un valdošā koalīcija 7 un 5, jā. Un tiek izveidota valdība, tagad valdībā ir 5 dažādi politiski spēki, kuri pēc būtības nevar uztaisīt vienu vienotu platformu. Viņi redz Latvijas nākotni ļoti atšķirīgi. Viņiem nav tās kopējās idejas vispār nav iespējams, nu nekāda nekopējā ne, nu tāds ideja kopums nav iespējams. Līdz ar to katrs cilvēks, kas balsoja par vienu vai otru partiju, viņš nekad nebūs apmierināts. Un tas ir tāds, es teiktu, tīri tehnisks jautājums. Tas nav jautājums viedoklis vai teiksim vai kaut kas pieņēmums. Šajā gadījumā tas ir tāds tehnisks, zinātnisks jautājums, kas pasaka, ka šāda veida sistēma vienkārši ceļš, tai teiksim, nu, pēdiņās uzlabojot komunikāciju no valdības puses, atgūt šo cilvēku uzticību faktiski tev iespējams. Šeit ir vajadzīga dzīļa tieši politiska sistēmas reforma, kur pamatā ir, vēlreiz gribu pateikt, tieši lielāka demokrātijas, tuvāk pie cilvēka, nevis otrādi. Nevis varas koncentrācija, teiksim, kāda viena līdera rokās. Manuprāt, tas teiksim, kā simbols tas ir labi, bet tā varas koncentrācija, vēsturi jau parāda, ka tur var būt liels problēmas. Tā jau visas faktiski šādā veidā arī notika visas okupācijas un valsts zaudēja savu neatkarību. Stipra parlamentārā sistēma. Es varu pateikt, vienkārši noslēdzot šo daļu, kā Lietuvā ir šī sistēma jauktā. Tur ir gan. Jā, ir Eiropā ir kādas, nu, vairākas valsts, kur ir šī jauktā sistēma, kur parlamentā ir gan cilvēki, kas pārstāv vienmandātu apgabals, gan partiju listes. Jo šajā gadījumā, nu, tas būtu tā kā iespējams, ka Latvijai tas būtu vispieņemākais variants. Ja mēs runājam par mediju politiku vispār, vai tavu prāt, nu, valstī jābūt kaut kādai savai mediju politikai, kuru viņi, teiksim, tā definē, ka, nu, labi, ir sabiedriskie mediji, ir arī komerc mediji, un tad mēs iegūdam, nu, nodokļu maksātāju naudu, arī atbalstot varbūt kaut kādu speciālu saturu, arī par to vakcināciju, jā, ka valsts, nu, pasūta tādu informāciju, teiksim, tā nevis propagandu, bet, nu, informāciju arī par tām vakcīnām, par, es nezinu, par Covidu, arī komerc mēdījiem, un ir tāds kaut kāds valsts pasūtījums. Tas ir ļoti svarīgi. Sāksim ar to, ka tas ir ļoti svarīgi, tas ir absolūti nepieciešams, un tas ir ļoti svarīgi. Un mūsu problēma ir tāda, ka mums tās komunikācijas no valsts puses ar cilvēkiem ir krietni pa maz, un tā ir krietni neprofesionāli. Tā problēma ir, tur, teiksim, nevis vienkārši drusciņi neprofesionāli pa 20%, bet pa 2-3 kārtām ir neprofesionāli. Jo runa nav par to, par kaut kādām tur profesionālām manipulācijām. Runa ir par to, ka tas, kā komunicē valdība, tas, kā komunicē premjerministrs, tā, kas notiek arī tajā pašā skaitā ar Covidu, tur skaidrības, kur ir nepieciešama, pirms sāk komunicēt, nemaz nav. Jo komunikācija ir tā kā, ir jau, var teikt, kā viens svarīgs posms, un pašā sākumā ir lēmuma pieņemšana un skaidrība. Un
tas, kas klibo ļoti, ļoti, tieši lēmumu pieņemšanu šī skaidrība. Un tas savukārt ir saistīts, atkal tas, ko es jau iepriekš teicu, ar to, ka mums valdība veido šīs piecas partijas. Arī tā skaitā ar to, ka neuzaicina nu, pietiekami profesionāls cilvēks veidot šo komunikāciju. Es domāju, ka tieši tagad Covid laikā, kad ļoti daudz cilvēkiem mazāk darba ir, varētu vienkārši nevis maksāt pabalstu, bet pietiekami daudz mums ir profesionāli cilvēki, kas to nodarbojas, uzaicināt, un es esmu pārliecināts, ka cilvēki būtu gatavi sniegt ļoti lielu ieguldījumu, jo faktiski trūkst satura, trūkst idejas. Es izstāstīšu vienu stāstu, kas man iemācīja, tas bija ļoti sen, man bija iespēja stažēties Lielbritānijā organizācijai, kur sauc Lielbritānijas nu, tā kā, valdības centrālais informācijas birojs. Toreiz to sauc tā. Un es biju pārsteigts, jo es domāju, kāds varētu būt vispār tur informācijas office, viņš ir office, ja? Central Office of Information. Un tā ir tāda ēka, es nezinu tādas, cik tur stāv, es varbūt kā 20, 30, nu tāda liela ēka, milzīga, netālu no Financial Times, nu tāds debeskrapis blakus, ja? Un man bija iespēja tur mācīties, man bija iespēja tur stažēties. Un vadītājs, direktors, viņš sauc Mike DeRivio, viņš man izstāstīja toreiz Latvijas lielāko kļūdu komunikācijā. Lielākā kļūda komunikācijā šī pat saglabājas joprojām. Kāda tā kļūda ir? Tas tāds ir tāds. Viņš teica, ka kaut kur 60. vai 70. gados viņš strādāja transporta ministrijā Lielbritānijā. Nu, Maiks. Un viņš saka, ka mēs iesniedzām likumprojektu parlamentā, lai par obligāto piespredzēšanos ar drošības jostām. Mm-hmm. Jo toreiz, viņš saka, nu, bija jau zinātnieks skaidrs, ka tas nu, cilvēkiem palīdz un tā tālāk. Un tā, ka viņš saka, mēs iesniedzām, un viņš toreiz bija tieši tas, tā ofisa pārstāvis transporta ministrijā. Tad izrādās, ka Briti, to tie bija 60. vai 70. gadi, viņi bez būtības saka protestēt. Viņi teica, kādas vēl jostas, ka tas ir brīvības ierobežojums un tā tālāk un to joprojām. Viņi uztaisīja pētījumu un ieraudzīja, ka vairāk, nu, var sakot, diezgan liela daļa Britu nepieņem šādu lēmumu. Un tad viņš izstāstīja, ka viņi uzreiz apturēja likumprojekta gaitu, viņi atsauc to, viņi uztaisīja kampaņu. Televīzijas kampaņu, nu, kuru diezgan vienkārši parādīja, ka, vot, rekur cilvēks piespredzējas, tad viņš izdzīvoja, ja viņš nepiespredzējas, tad, nu, tad viņš vairs, nu, nu, tad viņš neizdzīvo, ja? Mm-hmm. Un viņš saka, es esmu ļoti lepns, jo mēs panācām, ka 94% cilvēki, nu, viņi jau saka uzticēties tam teoretiski lēmumam. Un viņš saka, tikai pēc kampaņas mēs otrais iesniedzām šo likumprojektu, un viņu nobalsojam, un tad tas kļuva pa likumu. Viņš tā ir, Sergei atceries, jo jādarīt otrādi, sākumu pieņemt lēmumu un pēc tam izskaidrot. Tad tev vajag naudu, lai izskaidrot, tev vajag naudu, lai noķert tos cilvēkus. Tad pirmkārt, liela daļa nesaprot vienkārši lēmumu kā tādu. To jā, mēs tagad arī redzam, jā. Tad viena daļa, jā, kur pretojas. Tagad, jā. Mhm. Tad viena daļa, kur pretojas, un tad viņi jāķer. Jā? Tad tev ir tas lēmums jāpanāk, lai viņu ievērš dzīvē, kas ir nauda un laiks. Tad tev ir vajag represīvo aparātu, kas ķer tos, kas pārkārt noteikumus. Tas ir tas pats, kas notiek ar Covidu. Ja? Mēs tagad nu, lietojam policiju, lai ķer cilvēks pret Covidu. Ja būtu uztaisīt normālu kampaņu un cilvēku uzticētos lēmumiem, tas vienkārši nebūtu vajadzīgs. Viņš saka, tad ir jāķer tie, ja? Tad vajag viņus sodīt, tad tur ir tiesu sistēma tiek iedarbināta. Un viņš saka, nu, kaut kur 6 reizes vairāk ir līdzekļi nepieciešami. Un viņš saka, brīžiem, ka vispār nevar izskaidrot cilvēkiem. Ja tu dari otrādi, tad pašā sākumā tev jāpārdomā lēmums, tev tas jānopamato,
jānokomunicē ar cilvēkiem, un tikai pēc tam tu var to pieņemt. Tad tas, tā lieta, tad cilvēki saprot, viņi uzticās, viņi to uztver, to pieņem, un vienkārši lietai nokārtot, situāciju atrisināt. Tātad tas nozīmē, ka komunikācija s cilvēkiem un profesionāļiem jābūt brīdī, kad vispār tiek runāts par lēmumu pieņemšanu. Pētījumiem par to, kā šo lietu uztver cilvēkiem, jābūt pirms lēmumu pieņemšanu, nevis pēc. Mm-hmm. Tas haus, kas ir valdībā vienu dienu paziņo par kaut kādiem lēmumiem, bet tos lēmumus mēs pieņemsim nevis šodien, bet pēc trim dienām pārdomā, pēc tam pieņem kaut kādu citu versiju, pēc tam mēģina to izskaidrot. Absolūti nereiķinoties ar to, kā vispār cilvēki šo lietu uztver, jo ir vajadzīgs laiks, lai šo komunikāciju izstrādāt. Ir jābūt pietiekami nu, dziļai izstrādai tur. Jā, un šīs lietas absolūti nenotiek. Notiek vienkārši tas, ka ministra prezidents, ministri, viņi uzrīko preskonferenci, un preskonferenci viņi kaut ko pastāsta. Viņi runā nesagatavoti. Viņi vienkārši runā pēc valdības. Es ļoti labi zinu, kā tas, es daudz, nevis daudz, bet nu, katrā ziņā man ir pieredze strādāt šajā lietā. Varbūt tāds pēdējais jautājums jums pavisam mās laika. Jā. Pirms 30 gadiem, protams, ka bija tāda nu, vienojoša ideja varbūt lielākai sabiedrības daļai par brīvu un neatkarīgu valsti. Nu, tagad vai varu iedomāties kaut kādu kopēju ideju, kas būtu pieņemama, nu, protams, ka ne visiem tā nevar būt demokratiska valstī, bet, nu, kaut kāda lielākai daļai, ka ir kaut kāda vienojoša ideja, es nezinu, par labklājību, par ko vispār, ja tāds jautājums tev mēs uzdosim. Nē, man ir atbilde, jo Nacionāla resursa institūts tieši ar to strādāja, un man tā atbilde ir. Pirmkārtām, tas ir pilnīgi skaidrs, ka ir nepieciešama vienojoša ideja pilnīgi, nu, lielākai daļai cilvēku. Citādi valsts nevar uzturēties vispār. Valsts nepastāv, ja nav tādas idejas. Ja tādas idejas nav, ja viss ir fragmentēts, valsts nevar eksistēt. Tāpēc tā ideja ir kas ir visiem saprotama, visiem pieņemama, un kur varētu iedvesmot. Tā ideja ir diezgan vienkārša, un tā ideja ir tieši konkrēti fokus uz ekonomisko attīstību. Jo bez ekonomiskās attīstības nekas cits nav iespējams, un to cilvēks saprot. Nav neviena valsts, kur būtu ekonomiski neattīstīta, bet kur būtu lielas algas cilvēkiem. Nu, nevar būt, jā. Nav neviena. Mm-hmm. Nav nevienas valsts, kur ekonomiski valsts ir vāja, bet tie pensijas ir lielas. Nav neviena valsts, kur ekonomikā, nu, teiksim, viena no pēdējām vietām, bet izglītības sistēma ir vismodernākā un vislabākā pasaulē. Nav nevienas valsts, kur ekonomiski ir vājums, bet veselības aprūpes sistēma ir spēcīga. Nav. Šīs lietas nāk tikai tad, kad ir spēcīga ekonomika. Un jautājums par spēcīgu ekonomiku un kā ir tas, kas var apvienot cilvēks ar ļoti dažādiem uzskatiem. Gan tie, kas ir konservatīvi, gan tie, kas ir ļoti liberāli, gan, nu, teiksim, faktiski tas būtu gan ļoti jauni cilvēki, jo šajā gadījumā šī ekonomiska attīstība ir nākotne. Gan arī cilvēki, kur ir pensiju vecumā, jo viņi zina, ka nu, ekonomika ir numur viens. Nu, tā ir bāze. Līdz ar to tieši ekonomiskā izaugsme un ekonomiskā attīstība ir faktiski tāda kopīgā platforma. Es tagad nestāstīšu detaļas, bet tā ir tā kopīga platforma, kas ir visiem vienojošajiem. Jā, un tam es domāju, ka grūti kaut ko iebilst. Sergejs Antsupus bija mūs tiešajā ēterā. Paldies! Paldies, visu labu. Visu labu. Katru trešdienu pēc 13:00 klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu.